Mums pamat jautājums bija šā gada visas darbības, lai tomēr veicinātu šīs te finanses perspektīvas 14. 20. gads veiksmīgu norisi. Un šie jautājumi, kas jāizdara šajā gadā, gan saimā, gan valdībā. Un, protams, tas pamats ir esošo fondu veiksmīgu apgūvi. Tādi bija tie mūsu pamat spriežamie jautājumi. Mums panorāma. Jautājums, kur kultūrkums žīrīt izteikumu, ka teorētiski ir iespējams, ka referendumu varētu apturēt. Ko jūs domājat par šādiem teorētiskumiem? Nu, man šķiet, ka es baidos satversmes tiesai kaut ko ieteikt, ja viņi saka, lai viņi iet to soli līdz galam, jo man šķiet, tas laiks negāja, lai viņi rīkojās un pasaka. Bet vai jums šķiet, ka to, ja tas ir iespējams, vai tas būtu jāmēģina? Nu, bet tas ir satversmes tiesas lēmums, tas tiks izskaidrots, ka es saku, ka satversmes tiesai jāpieņem. Bērnēs. Nākamnedēļ ir gaidām Rasmusen vizīte un arī NATO samits Čikāgā Nāvais kalniem. Kāda ir Latvijas nostāja par Baltijas gaisa patruļas misiju? Cik ilgi mēs vēlamies, lai šī misija Baltijas valstīm būtu un vai Baltijas valstīm ir vienot nostāja? Es nedomāju, ka tur kaut kas sevišķi mainījies. Man pirmā tikšanās reize, kad bija ar Rasmusen kunga Briselē, tika apsolīts, ka tiks veicināt šī te nu, galīgā lēmuma pieņemšana. Es ceru, ka līdz Čikāgas samitam tas notiks, un nākam nedēļ tieši es arī gribēju teikt, tas būs viens no jautājumiem, ko mēs pārunāsim praktiski, un Baltijas valsts starpā tas tika arī spriests, ka mēs bijām Igaunijā, un tur tā nostāja pilnīgi vienota, ka tur es neredzu problēmu. Vienīgi, protams, ir tā situācija jauna, kas ar Obamas paziņojumu ar šo te visu lielajām izmaiņām Amerikā. Tādā ziņā tas izrājas, protams, tur ir daudz kas cits arī šie jautājumi, bet es saprotu, ka tur tik tieši uzsvērts arī, ka attiecībā par tehnisko nodrošinājumu, ka tur nekas, ka tas tiks stiprināts tikai, tāpēc es neredzu tur neko priet, lai būtu savādā. Jautājums tāds, vai mums ir vēlme, lai tā visi būtu bez termiņa, vai ir kaut kāda konkrēta? Runi tieši, ka viņa no terminētas kļūt par bez termiņa. Tāda arī bija saruna ar Rasmusen kungu Briselē. Paldies.